Sveiks! Man sauc Mārtiņš, esmu no laboratorijas zinātnes skolas. Un šodien pamēģināsim uztaisīt vienu ķīmisko reakciju, kurā rodas nešķīstoša viela. Pavisam vienkārši, ja skatīties nešķīstošu vielu ir daudz, bet daļa no tām tomēr ir tik ļoti skaista un smuka, kā reiz vien tādu iegūsim šeit. Mums ir vajadzīgs divas vielas, tā svina nitrāts un kālija jodīts. Sākumā ieliesim vienu, mēģinē, un tad pievienosim arī otru. Svina joniem savienojoties ar jodīdu joniem, veidojas svina jodīts. Un kā reiz tas svina jodīts izskatās tāds dzeltena viela, ja ļoti ar ļoti interesantu skaistu krāsu, bet interesanti ir tas, ka tā viela ir mašķīstoša. Tas nozīmē, uzkarsējot, mēs varētu to izšķīdināt, un tad atkal atdzesējot, mēs varam iegūt kristāliņus. Bet vienīgais lēnām atdzesējot, var iegūt tos kristāliņus tādus jau lielākus, nekā mēs redzam šeit mēģinē. Rezultāts mums ir šāds. Tātad šeit tie kristāliņi man ir, kā mazi tādas spīdīgas lietiņas, jeb mazi kristāliņi, un tas, ko mēs varam ieraudzīt, tad ļoti skaista dzeltena perlamutra krāsu. Tad, ja mēs sakartam, tad tas izskatās kā zelta sniegs. Ķīmija ir ļoti krāsaina un skaista, un kā reiz to pierāda kārtējā reakcija.